Zini, kā ir? Tā nebūs kaut kāda mākslas filma, kur mēs rādam lietas, ko mēs īsti nedarām. Tad vajag rīkoties. Vajag rīkoties, jā. Cik ilgi laiks mums dots? Vajag ātri vietu. Jā, un aizmest projām. Un apmet sniegu to vietu. Es saku, tās trepas bija diezgan bīstams. Davai, nemīt. Šī reiz tev pasaku, tu uvoļien un vairāk nebraukā pa šito sistēmu. Kārtībā mēs... Nē, kur neprasīt? Nē, uzstāv, el lūdzu, nē, el, el, lūdzu! Viņam ir gans un viņš viņu liks lietā un... Ti šo, bļa, ja ģem nezas triļunā! El, mierīgi, mierīgi, mierīgi! Tik ir bildi, lietu! Mierīgi, el, lūdzu, noliet, cieno! Mierīgi, bļiet! Likās, ka interesants vakariņš būs, bet nu, viņš izvērtās diezgan dramatiski. Ātrajiem, ātrajiem, ātrajiem.